Fishon. Скрыт. Это хостивнак. Окей. А на бренгл цвет на лелар. Это снайфа, вроде не отлает. А, не, на аритик. Ух, ух, ходу, ух. Душу я положил, посмотрим. Ух. Tik šķiras nebūs metrs. Izmērs bija labi. Kuģis vēl. Vēl vien torpēdu. Nāc lejā. Nē. Augšu nē. Tā, kur tu mēs tiemāk? Ir par ko tas šitai. Ша. На. Ну, гриб тур с приекшу я кухар. Окша нет. Там не потык это и окша. Gribēja viegli, jā. Lūdzu jums viegli. Sūts viegli. Nu, skrienam malā. Skrienam malā. Ir augmanta diprom. Nu, pamēģinu vēlreiz, ko saki. Meitene. Es tev arī tikai uz fotos esi. Oj. Nu, kuģīti. Nē. Nu, nē, es tu tik labi uzāķējusies. Ejam te. Un te būtu ļoti jauki tevi izvadīt. Labai žēlī grīmas tiekšā. Ну нац, припарковались, ква. Припарковались.
Tai duoti. Ai, vykit. Mazuoti. Nu pat gan ir metrs. Nu, man ir metrs. Nelaužam kātus. Man vīt. Nelaužam kātus. Oj, kā tu esi cietusi, meitene. Kā tu esi cietusi. O tevi. Nābīt sadangāt. Uī. Mira, mira, mira. Negribu tevi savainot. Tikai savu pāri tādi. Tagad gribu tikai āķīt izņem. Jā, viens ir, un tur vēl viens palīk tikai. Nu, nu šī te jums. Lūdzu, lūdzu. Bet ko tev tas knābīts ir nomacīts, samocīts? Iesim apakaļ tur, ja? Iesim apakaļ. Es negribu pa to vēl nodīvīt. Gribu tikai nomērīt. Metrs. Divi metrs, trīs kaut kur. Meitene. Pirmais salacas metrs. Nu, meitiņa. Agrēdēju šī kā tai pret straumīte. Žaunās ūdens tiek iekšā. Nu. Aiziet. Saņem spēkus, saņem spēkus. O. Gribi, jā, tuliņtīksi. Tuliņtīksi. Aiziet, amīte, vēl. Parādi, ka tu gribi prom. Uz vidiņu vairāk. Var apsveikt man, ir arī metrs salacis pirmais.